Labdien, mēs spēlējam haizivis. Hunts kar. Man tagad ir slikti ar balsu, nu bet labi. Tā. Tad šodien būs jāapstrādā. Varbūt tā būs jau otrā haizivi, ja es... Nu, es neko neesmu vēl tā sācis tik daudz. Skatītāji. Nu, es esmu apslimis. Tā. Jā, bet komentāros uzrakstiet kaut ko. Zināt, kāpēc? Es nerunāju, man kaut kā pazudavāts izslēdzās piespiedu. Labi, nu tad kaut kādu mēs tā jauku baidziņu spēlēsim. Sāks. Es esmu mīļāk spēlētājs. Ar haizīju man tur slikti gāja. Es gavielā, es... Nu, man tādas Minecraft versiesim. Pjaunā... Jā, bet Ai, nerunāsim par Minecraft. Bāba, tā. Zini, ko es tagad nerunāju? Jā, bet grūti man te gāja. Skatītāji, es pēc šitā kaut ko braukšu. Es jums labi nerādīšu sacīmes labāk. Atskurt. Tur nevar saprot tagad. Šodien tikai ielādēju, tāpēc es neko nezinu par šito spēli. Zināt, ko skatītāji Minecraft? Nu, jā, bet sparunāšu par Minecraft. Minecraft versiju. Es uzfilmēšu, nu. Jā, bet tagad par haizu. Kāds laiks? Tādīšķis. Kas tiks bija? Jā, bet skatītāji, nu kaut ko izdariet. Nezinu, vai dabūsim to haizivi. Jā, bet krāsni. Bet ko? Kas man lauko? Kas?
Labi, skatītāji, man jau bija jāveic sezonu, jo mēs jau, nu, braukam. Nu, pa redzēšanos.